Ārsti ceļ trauksmi par Latvijā apturēto aknu transplantācijas programmu. Kamēr Veselības inspekcija turpina izvērtēt pacientu nāves pēc šīs operācijas, Stradiņas slimnīcā operācijas nenotiek. Un šīm uz pauzes uzliktajiem jautājumam jau ir dzīvības cena. Nesen miris 28 gadus vecs vīrietis, kuru varēja glābt tikai transplantācija. Veselības ministrijā uzskata, ka nekas neliedz pakalpojumu saņemt ārzemēs, kā ir patiesībā turpināja Kīns. Smaga, strauji progresējoša aknu mazspēja. Vienīgā ārstēšanas metode – orgāna pārstādīšana. 28 gadus vecais vīrietis mira infektoloģijas centra intensīvajā terapijā, kur ārsti līdz pēdējai dienai cīnījās, lai izdotos viņu aizvest uz Kauņu, Lietuvā un pārstādīt orgānu tur. Ārsti bija gatavi ņemt šo pacientu, bet to nevar izdarīt, ja nav noslēgts starpvalsts līgums. Ja? Un pacients nomira, un tad es tā teiktu, mums tas kauss atkal bija pilns. Kopš publiski tapa zināms, ka Stradiņos miruši 8 no 13 aknu transplantācijas pacientiem, sākta operācija izvērtēšana. Pagājuši jau 6 mēneši un joprojām nav skaidrības, kas tālāk. Veselības inspekcija lūdz vēl mazliet laika, ministri un Stradiņi gaida atzinumu. Tikmēr ārstu redzes lokā nonāk aizvien jauni pacienti, kuriem būtu jāveic transplantācija. Kur man likt tos pacientus? Nolaist rokas un skatīties, ja? Un pēc tam skatīties acīs radiniekiem un teikt, ka mēs, diemžēl, nevaram citur Eiropā būt piedzimts, citā valstī varētu. Ja? Veselības ministrijā uzskata, ka visu var risināt ar S2 veidlapas palīdzību. Tā ir valsts garantijas vēstule, kā ārzemēs veiktu pakalpojumu apmaksās Latvija. Viņi var saņemt šīs S2 veidlapas un doties uz valstīm, kur to veids. Šogad ir saņēmis tikai viens bērns. Taču tikpat būtisks ir pats orgāns, proti priekšroka orgāna saņemšanai vienmēr būs attiecīgās valsts pilsonim, nevis mirstošam ārzemniekam. Un tikai tad, kad Latvija beidzot pievienosies starptautiskam orgāna apmaiņas tīklam, šis jautājums būs sakārtots. Un paralēli tiek izsvērts jautājums, kā aknu transplantāciju tiešām varētu uzticēt kaimiņiem, piemēram Igauņiem. Visticamāk pie mums paliks nieru transplantācija, iespējams arī sirds, nu par aknu transplantāciju, tad šis jautājums paliek atklāts, izejot no tā, cik mums teorētiski vispār varētu būt pacienti un mums ir jāpiedrāvā droši kvalitatīvs pakalpojums. Bet Stradiņi, kas ir vienīgā slimnīca valstī, kur veic sirds, nieru un aknu transplantācijas, cīnās. Tikko no Barcelonas atgriezusies 30 mediķu komanda, kas intensīvi mācījās pie labākajiem speciālistiem, lai transplantācijas Latvijā ritētu droši. Tāpat plāno aicināt ārstus no ārzemēm un operēt viņu vadībā. Tiesa, tikai rudenī būs skaidrs, vai aknu transplantāciju Latvijā varēs atsākt. Ja rudenī mēs nonāksim pie secinājuma, ka mēs to varam izdarīt, mēs būsim finansiāli, cilvēku resursu spēcīgi un pārskatījuši visas sistēmas, tad mēs to varētu atsākt. Un ja nevaram atsākt, tad ko? Ja nevaram atsākt, tad mums būs jāmeklē starptautiska sadarbība. Starptautiska Latvijas izvēlētais ceļš ir tīkls Skandia Transplant. Tajā sadarbojas Dānija, Zviedrija, Somija, Norvēģija, Islanda un Igaunija. Pērn veiktas gandrīz 2000 orgānu pārstādīšanas. Latvijas bāze būs Stradiņos. Tur jau izveidota akreditēta laboratorija analīžu veikšanai un notiek speciālistu apmācība. Pēc pievienošanās iespēja veikt transplantāciju būs daudz lielāka. Tad, kad mēs iestāsimies Skandia Transplant, notiks jau šī orgāna apmaiņa. Nu, mēs ne tikai ar saviem, bet mēs dosim savus un viņi dos mums pretī. Ministrijā lēš, ka Latvija visas iestāšanās procedūras varētu pabeigt 2025. Gadā. Stradiņu vadītājs piesauc 2026. Gadu. Tas būs ļoti gaidīts notikums, bet nekādā veidā nerisina situāciju, kādā aknu slimnieki un viņu ārsti ir šodien. Aiki Incainis Kupču, Latvijas televīzija.